Nu, kur tev ir mans? Mazā ēdolniece Marija Rudzīte par ciemiņiem ir tik priecīga, ka steidz izrādīt teju visas savas rotiļlietas. Viņa tik ļoti grib aprunāties, ka steigā sajūk kādu vārdi. Marijas iedzimtā slimība ir tā, ka šobrīd mazviņai ļauj satikties ar vienaudžiem. To, ka bērniņš ir citādāks, kuldīgas ārsti pamanīja jau meitenītē piedzimstot. Pēc laika arī apstiprinājās viņu izteiktās aizdomas, ka Marijai ir ihtioze. Tā ir ādas slimība, kurā ir raksturīgs ādas sausums un pārmērīga zvīņošanās. Tā kā slimība ir reta un Latvijā nav daudz tādu saslimšanu, Marijas vecāki daudz mācījušies paši tieši saskarsmē ar Mariju. Slimības ārstēšanai nav arī zāļu. Vienīgais, kas mums ir, tas ir smēris. Nu, vannai ūdenim liekam klāt visāds līdzekļus. Mazgājamies ar īpašām dušelējām, jo neko tādu. Un tas ir vienīgais. Uz šo brīdi. Nu, tas ir no rīta tā ir sasmērēšanās pa dienu, it īpaši sejiņu viņai ļoti plaisā viss. Pārējā ķermenītes vēl ne tā, bet tieši sejiņu un austiņas, un tas ir vairāk, dienā vairākas reizes jāsasmērē. Pārējā ikdiena jau tā vienīgi vannā. Jā, vannājam katru dienu, tas ir no pusstundas līdz 40 minūtēm, dažreiz pat ilgāk viņai patīk ļoti. Viņa pieredz, viņai jāiet vaku vannā, viņa vajag un tur nav nekādas ne problēmas, nekas. Un vienīgais grūtības mums ir, galviņu, lai izķemē. Tad mums ir, tad mamma raud un bērns raud, un, jo savādāk viņai ir, tāds krevelīts liels, un viņa pati kasās, un tad mēs tik pa pāris dieniņām cenšamies izķemēt. Marijas tētis Raimunds strādā vietējā kokzāģētavā un ir izstrādes meistars. Mammai Zitai viss laiks aiziet tikai meitiņas aprūpē. Es pat esmu mācījusies par sociālo aprūpētāju. Un man ir, es esmu gājusi praksē, gan, kur ir bijuši ļoti, ļoti smagi bērni. Un man arī puika man piedzima 29. Nedēļā un bija maziņš kilogramiņš. Un tur jau bija jācīnās. Un ar mani jau bija, man manīs bija grūtāk tā psiholoģiski. Kāpēc un tā? Un visādi jautājumi. Kāpēc tādā, ko mēs teicu? Kā, gan jau būs, gan jau viesnos, to sākumā arī nevar nerāpoja, ne tā, tu kūliņi vai pa gulti nevarēja, mēs nerāpoja vispār. Tāpēc vien moment bija, ka sāk rāpot, un tur bija kaut kādi, man liekas, divas dienas, un jau staigāja. Māsiņ, tu māk dziedā. Padziedāsi? Ciku, caku. Jā, padziedāsi? Dziesiņ, ciku, caku, caku? Caku, caku, caku. Ka šulu vēlēj, ja ka gā, kuškas tas būt. Marija ienākošajai pasaulē mācījusi citādākām acīm uz dzīvi raudzīties arī saviem vecākiem. Zita un Raimonds atzīst, ka meitiņas vārds nav nejauši izvēlēts. Pējām tādu vārdu arī, tieši no Bībeles ir, ka Bībelē pieminēts. Bet saņēmos arī tas baznīcu? Nu, var teikt, ka līdz ar Marijas rašanos. Kas tā? Ja ārsti nespēja palīdzēt, Dievs dar brīnums. Liels bija abu vecāku pārsteigums, kad pirms diviem gadiem, kad ēdos kultūras nama vadītāja Inese Poriķe ar sirsnīgu koncertu rīkoja pirmo labdarības pasākumu, ziedojuma mērķim tika izraudzīta tieši Marija. Lai arī vecāki nesūkstījās par dzīvi, ēdolnieks saskatīja, kuram pagastā vajadzīga palīdzība. Tie ir ikdienas tēriņi tieši ziedēm, kas Marijai atvieglo ikdienu. Zita atzīst, tie ik mēnesi ir aptuveni 80 eiro, tāpēc naudiņa lieta noderējusi. Turklāt viņa piebilst, ka nemazāk svarīgs bijis arī morālais atbalsts un kopības sajūta. Mans pašas sirdsbalss iekšējā teica, ka kaut kas tāds ir jādara. Un tad, kad es sāku strādāt kultūras namā, man cita teica, tu kaut ko jaunu arī mums ieviesīs. Un tā es tā izdomāju, ka visur tie eņģeļi lido un ka mēs arī kaut ko varētu lietas labā darīt. Redz, ja kādam ir kāds grūtības, tad manuprāt, ir jācenšās palīdzēt, ja es varu palīdzēt. Mēs arī saprotam, ka tas ir tāds piliens jūrā un tas nav tā, ka mēs it kā izdaram to, saziedojam, iedodam, bet ar to jau tās problēmas neatrisinās viss. Bet vismaz mirklis ir tāds, ar tādu gaišāku staru.
Jāteic, ka nu ēdolnieki pavasarī labdarības pasākums rīkoja gadu. Šogad tas notiks 6. maijā, kad saziedotie līdzekļi nonāks bērnu slimnīcas onkoloģiskajā nodaļā. Un čai ir jūs lelītē, lai viņai labs mieciņš. Ai, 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 ai.